Man tīri žēl palika. Nu, jā, sievas, nu tas nu gluži nav labi. Kā vīrietim spēka briedumā, nav ne labu ēdiena. Jā. Ne siltas gultas, nu ne mīļa sievišķa pie sāniem. Nu, pār vīriešiem nevar. Nu, kāpēc gan ne? Tik kā šie būtu kas īpašs. Bet arī vīriešiem ir sirds krūtīs, un arī jūtas viņiem ir. Zin, nu nav sirds večiem ne sirds, ne jūtu. Viņiem ir tikai divas vajadzības. Nu kā? Pierīties? Un nu pajāvēties pa gultu. Tā. Nu, nav taisnība. Manam pricīšam jau nu gan nebija pirmā vietā tā ēšana. Ar mušu laikam ieskrēt. Par ko mēs tu tā runājam? Ā, nu par to vīru! Nē, par tava pricīša prioritātēm. Kā tad? Un viena tāda pricīša prioritāte pa kaimiņu pagasta staigā. Nu, izspļauts tāds pricītis. Un kas zina, kur vēl kāds klīs? Ai, nu tā, nu es jau to zinu, Nu, katram tā var gadīties. Tev var arī tā gadījies. Nu, bet, protams, es jau parādā nepaliku. Kā tāds tāds ar tādu sapas? Nu, viņš jau nevar būt tādi kā tu. Ei, tu pagaidi! Ai, jūs jau mierā esiet! Ir cieši, tu gaida! Ko tu vari prasīties? Ja kādam kas nepatīk, es varu iet prom! Nē, abo, prom tu neies! Sēdi man tev un stāvi! Kas ir noticis beidzot? Nu, nekas nav. Nu, nemulti. Es pilnīgi redzu, ka tu ne savā ādā, nu stāsti, nu kas notiks? Nu šorīt biju atnācis augsts, nu. O, uz kurien atnācis? Nu pie manis uz mājā. O, ko tu šis gribēja? Nu es nezinu, es teicu vīrenē, lai pasaka, ka manis nav mājās. Nu būtu uzprasījis, ko viņš gribēja man ne? Ja tu gribi zināt, eju un uzprasi pati. Man no viņa neko nevajag. Agrāk jau tam tā kā vajadzēja. Vajadzēja, bet nedabūju, tāpēc būs nojās. Klau, vai tad nebūtu laiks beidzot tos kauliņus mest kopā? Piedot un aizmirst visu. Go! Tu jau kā mana vīrene, vēl ne divi gadi nav pagājuši, kā viņas vīriņas dēliņš zem zemes, bet pie manis jau veči rindā stāvot. Vai tad stāv arī? Nevajag, man nevajag tos večus, ne august nekādu citu. Man vienai ir labāk. Es kam tā neteiktu? Man jau gan vēl patikos kam. Silta miesa pie sāniem. Nu, ne jau pie, bet uz. Nu, un ja man patrītu, ka man kāds arī samīļotu. Esmu dzīves cilvēks. Viņa nāk laikam uz autobus, ne? Gan jau atkal uz kādu semināru. Jā, man nošu, brāķi. Jā, esmu rozīnes nopirkt par lēto. Māsimā biju. Uz atlaidēm, jā? Jā. Labrīt, sievas, ko sēžam? Autobusu gaida. Labrīt, sēž. Sveika, sveika! Jauks laiks, gribam sēdēt. Jā, sēžam. Lopiņa apkopti un ganos. Un mēs jau esam atraidus, to taču tu pati zini. Aptāpēm. Nu, tad jau izskatās, ka jūs jau visu zināt. Ar kas būtu jāzina? Mēs neko nezinām. Vai ir kas mums būtu jāzina? Tad pastāstīt. Beidot, tie līdz taču redzēja, ka tu sētā stāvēji, kad man zagris nu aizgāja pavisam, jā. Un ja jau tu zini, tad jau viss ciems zina. Tikai nevajag. Tu tik skaļi bļāk, ka viss ciems dzirdēja. Nevien es nevajag mani. Apvainot, nu piedod, Otīlī, es jau tā negribēju. Galvā, es jau piedod tagad pie jūsu šnites. Esmu jūsu statusu. Kādā statusā? Kādā tu to atraidi? Kas tu atraidi? Tavs vīrs divā pa dzīvi, tikai citus gultā vārtās. Nu,
Kas tad tu esi patraidi? Tu esi vienkārši, Salmu atraidi! Oh, jā! Nekā! Priekš manis viņš ir mirs! Un tāpēc tu uzskati viņu sevi par atraidi? Jā! Manis pēc, tu vari uzskatīt par sevi, par ko vien vēlies. Man principā ir vienalga. Nu jā, un tā tam reiz arī bija jārotiek. Jā. Kāpēc tu tā saki? Jā. Redz, ir tāda vieta, ka vīriešiem ir savas vajadzības. Nu jā, un veselas divas. Pagaidi. Nav jau svarīgi citas vajadzības, bet viņiem ir savas vajadzības. Par ko ir runa? Es nekā nesaprotu. Kad tu pēdējo reizi viņam uztaisīja budžiņas? Jā. Nu, vai tad viņš kaut kāds bēdis? Nu, lai viņš ņem tev uztaisa, nu? Skaidrs. Un kad tad tu viņu pēdējo reizi samīļoji? Nu, ko tu domā ar to samīļoji? Vai viņš bija? Gulēji! Nu, kā kad gulēji? Es taču guļam viņu katru naktu, ka es guļam vienā gultā! Tādēļ to mēs gribam zināt! Un ko tad es nekā nesaprotu? Tā tu viņu nesaproti! Viņas grib zināt, kad jums pēdējo reizi bija seks! Jā! Es grib zināt! Nu, kā kad? Nu, bija! Man liekas, bija pēc pirms lieldienām, jā, man liekas, bija, jā. Tev tā liekas, tu to īsti nezini. Nu, es biju nogurusi, jo man liekas, ka atrast tur kaut ko darīja. Bija! Nu, kas tad ir, es nevaru vīt, es esmu vakaros nogurusi. Ja jau viņam vajag, nu vai taču paņem, nu kur tad ir problēma? Problēma ir tur, ka to, ko tās agris nedabūja mājās, dabūs kaut kur citu. Jā. Tur tā problēma bija. Tu domā, ka viņš aizsēt tāpēc, ka nedabūja. Nu, skaidrs, es kādi jāprasa vien tevi, priekš kam jau viņš tev vispār bija vajadzīgs. Nu, kā priekš kam? Nu, lai pieskatā dzīvokli, kamēr ir mani jau. Nu, tādai vajadzībai tu jau vari iegādāties suni. Kāda suni, taču klapa tas viņš jāved ārā. Lai, zini, Vija, lai arī daļa veču ir draņķi, bet ar visiem taču tā nevar, un tavs agris nebija draņķis, nu? Nu, es jau zinu, Ieva zinu, bet nu, ko man darīt, man tas darbs paņem mani visu, un vēl taču teātris un dejošana un semināru kursi, nu? Nu, netaistojies mums, bet taistojies agrim, nu? Nē, tur visi cauri, un pie aiet viņam būs labāk. Pie aijas, pie tās ir bijuši? Pie tās pašas. Ak, kungs, tā taču vēl trakā vēl ar tevi ir! Viņa ir trīs darbi un vēl zviņ, kas? Nu, būs tavs labums atpakaļ, kā viņš tu redzēs! Nu, no diviem viņi jau ir aizgājuši un izdarītu apratē. Nu, tad zin, viņiem tur būs izveidojusies liela patikšana. Man vienalga. Vispār, kur tas autobus kavējas? Nu, nokavēšu ar semināru. Ko? Tu brauks uz semināru? Nu, ko man mājās sēdēt un kaut četrā sienā, kurš vismaz cilvēkos? Tā jau ir vienam grūti. Tikko neviena teica, ka nevienam nevajag. Un nevajag ar. Un agrītiet, augustiņā. Nevajag. Nevajag ne augusta, ne kāda cita. Ja te tik traki niez, ņem viņu. Ir maniem šādi. Nu, ņemiet kaut visas. Pagaidiet, sievas, man ir ideja. Nu. Kā būtu, ja mēs arī kaut tāds kā sacensības? Vai kaut ko organizēt? Pagaidi, tu ar to savu organizēšanu. Ja jau gaidai, augus nav vajadzīgs. Nav. Un Otīlijai nekas nebūs pretī pret siltu miesu, pret sāniem. Nebūtu gan. Mēs taču varētu savaldzināt augstu. Un kura pirmā viņu savaldzinās, lai arī viņš tiks? Galīgi prāpi izkūkojušas. Paldies, ne! Es esmu par. Es arī varu piedalīt. Protams, ja viņas tad visas. Aize! Jūs pavisam esat prāpi izkūkojušas.
Nu, ja to negribi, tu vari nepiedalīties. Mazākā konkurence būs. Nu, es nepiedalīšos ar esēju mājās. A visu labu, tu tikai nesaki nekūstam. Neteikšu, jau neteikšu. Tiešām rūlas. Klausies, viņa mūs nenodos? Nē, es domāju, ka viņa nav tāda. Nē. Bet mums vajadzētu izdomot kādu balvu. Par ko? Augusta savaldzināšanu? Jā. Nu, piemēram, jā, varētu gan, es izdomāju. Nu. Tai, kura uzvarēs, tās zaudētājs uzdarinās divas kaudzītes siena. Kāda dāvanu? Ej, nu ne, pa kāzām jau vēl prātu, bet balvu tad, ne? Jā, nu tas gan ne. Nu, tas tā kā būtu atrunāt, bet kā mēs to darīsim, kādā veidā? Karā un mīlā visi līdzekļi labi. Nu, ko, esam vienojušies? Jā. Bija, nu, tur jau tavs autobus nāks. Jā, nu, tās ir. Nu jau nebija laba doma. Kāpēc? Nu, tie beči ir krituši uz tām jaunām miesām. Nu, bet tavs fricītis jau nav visi. Un tu domā, ka August nezin par tām vīzas aktivitātēm. Viņam tāda nav vajadzīga. Tad jau sanāk, ka mēs tādas īstas konkurences esam mēs abas divas. Nevajag aizmirst gaidu. Nu, bet gaidu nepiedalīsies. Jā, bet tu dzirdēji, kā viņa te uztraucās un pārdzīvoja? Nē, viņai tas augusts nav gluži vienaldzīgs, nevajag. Tev taisnība viņai tas gusts patīk, jā, nav aizmirsts, nav, jā. Nu, kāda būs tava taktika? Tā jau mums tev teikšu, bet nu šis tas man ir padomā. Jā. Un tava? Nu, man jau arī. Es savaldzināšu. Kuš? Augusts jau nav. Pārdzi. Sveikas, meitenes! Ko te jūs te sēžat? Sveiki, Augusts. Tik purvīgu soliņu es uztaicīs. Kā tā nu nesēdēš? Nu... Sveiks, Augusti! Un kur te pastās aptaisījies? Nē, nekur, nu... Nāku ne uz māju, daudz darba ir ko darīt. No rīta redzēt, ka te bija. Bija. Jā. Un arī gaidu redzēt. Gaidu aizgāju uz mājā. A viņa, prūt. Man jau arī jāiet, ir tiešām daudz darbu. Viens un tie truši. Ko? No to, ka tam augustiņam tā gaida vairāk interesē, kā mēs domājām. Zini, vien jādomā to, ka tai gaida viņš tiešām ir vienaldzīgs. Nu, cerēsim gan. Jā, labi, jā. Zini, labi, man jāgaida. Labi, atā. Jā, atā. Thank you.
Augustīn. Rīt, labrīt, kur tu tā sataisīsies? Braukšu uz pilsētu. Bet autobuss jau tik agri neiet. Nu jau man, nu pa nakti nenāca miegs un tais tā agri pamodos. Nu negribējāt pieturā vienai sēdēt. Tev taču nav nekas pretī, es to pakavēšu laiku. Nē, nu nav jau nav sēdi. Sēdi vien. Dzirdēju, nu laikam jau pa to tavu nelaimi. Nu jā, nekas jau nav patīkams, bet tas jau nav arī pasaules gals. Jā, nu taisnību sakot, man jau patīk tavs optimisms. Tiešām? Jā. Un kas tev vēl manī, piemēram, patīk? Nē, nu es jau tur, nu, jauna, skaista, pievilcīga. Tiešām, tu to pamanīji? Nu, lai to pamanītu, nu, nav jau nemaz arī jāsēž tik tū, to jau var pamanīt arī pa gabalu. Zini, Augustīn, es te tā padomāju. Un tā izdomāju un Man šķiet, tev Latvija vieķērusies. Nu, es te tā izdomāju, ka tu varētu nākt dziedāt manā korī. Korī? Nu jā, tas būtu lielis sākums mūsu turpmākai draudzībai. Nē, tur nekas nevar sanākt. Kāpēc? Man zilons uzkāpis uz ausīm. Jā, tad nekā. Bet deju kolektīvs tu varētu nākt dejot. Nē, kādā gadījumā. Izskatās, ka tu laikam man pa katru cenu gribi iesaistīt atkal kādā no savām tām aktivitātēm. Nu, bet paskaties, cik skaists tautas tās. Vai tu sev tādu negribētu? Bet tie jau ir sievietes bruņš. Vai tu gribi, lai es viņus velku mugurā? Un ja nav man muzikālās dzirdes, tad tur arī no dejošanas nekas tur sanākt nevar. Zinu, tu varētu nākt spēlēt teātri. Labi, es tagad skriešu uz autobusu, bet es vēl atnākšu atnāvasti. Tā, izskatās, ka viņa laikam man pa katru cenu grib dabūt kaut kādā no savām tām aktivitātēm. Man jau laikam tās sievietes nekādā veidā nesaprast. Jā, sevišķi jau to gaidu. Es viņai tik daudz gribu ko teikt, man arī tik daudz jau bija ko sacīt. Ne viņa grib mani dzirdēt, ne arī uzklausīt. Iešu labāk kaut ko darīt pie mājas, kur šiem sienas arī jāsagādā. Bet kādēļ? Pateikties
jau varēsi vēlāk. Nav jau neviens, kas tev tāds kārtīgs pusdienas uztais augustī. Nē, nu, nav jau gan, bet nesaprotu. Nu? Kādēļ tiešām? Es jau neesmu tā pieradis nemaz. Muļķības pie mājas sēdienas ir un paliek mājas sēdienas. Nu? Jā, tev taisnība tā garšo. Man patīk, tev garšo. Jā, es jau nemaz neatceros, kad būtu tādu ēdienu baudījis. Ēd vesels, nav jau grūti parūpēties par labu cilvēku. Galā, mēs taču esam kaimiņi. Mhm. Nu, puiko, nu. Agrāk jau kam tu man tā kaut kā nebija ievērojusi? Biju, bet es taču negribēju nonākt ļaužu valodā. Sāk tu runāt, es tev mēģinu ievarot, vai kā vēl. Es taču negribēju tā. Nu, un tagad gribi? Nu, negribu, bet vedat mēs ko sliktu augustīt darāt. Nē. Tu jau noteikti nekādā gadījumā, nē. Nu, jā. Tieši tā, Augustiņ, es jau arī tā domāju. Kādam taču ir jāparūpējis par labu cilvēku? Mm-hmm. Tu jau gan nemaz laikam neesi vienīgā, kas izdomājis par mani parūpēties. No rīta jau te bija arī Vija. Atnākus tā bija izdomājis parūpēties par mani. Vija bija šeit? Ko tā savu atraitni gribēja? Laikam parūpēties jau par manu to kultūras izglītību. Aicināja dziedāt kori. Dejot deju kolektīvā. Un spēlēt teātri. Skaidrs, lai dabūtu tuvāk sev un tad. Kam tuvāk? Ai, nekas tu tik ēd. Man te pašai savas domas pa galvu rausa raisās. Kādi gurķīši. Tu jau no paša rīta šī. Tu par kādu šo? Nekas. Augustī, es aizmirs. Man jau ir vēl kaut kas. Man jau ir vēl kaut kas. Es tieši tā vairāk neko nevaru. Arī paš brūvēto ne. Kas tev tur kanģa? Mājas saliņš. Mājas saliņš? Jā. Dod šur. Jā, tas gan ir burvīgs. Tu gan esi laba saimniece. Man prieks, ka tev garšo. Jā. Tiešām. Tāpat tu saki, ka Vijas piedāvājums. Ai, nu kas tur Vijai? Nu bija piedāvājums. Neņem viņu galvā. Taisnību sakot, es jau viņai pilnīgi atteicu, jo tavs piedāvājums ir daudzreiz labāks. Nu, gan es... Tas sātīgi paēdis. Nemaz neatceros sen, kā tā ir bijis. Es jau zinu, ka es esmu laba saimnieca un zinu, jā. Jā, nē, nu saimnieca, jā. Tādā ziņā tu tiešām esi laba, jā. Zinu, Augusti, runāju arī, ka mīlestība jūs ar vēderu. Kā tad tu to domā? Nu, caur vēderu. Nē, nu caur vēderu, tur nekas labs nevar iziet. Man viss, kas iziet caur vēderu, nu nav nekas. Tu gan proti sabojāt jautu loskatu. Pagaid, nē, nu piedod. Man tās neizdēvēs joks, nu piedod, bet saimniecu tiešām tu esi ļoti laba. Es tā esmu pieēdies, ka taisni tā kā uz naudu tagad vilktu.
Jā, nu, bet... Tā dari tā. Nu, jā, bet man vēl sienas nav tiem trušiem savākt. Es savākšu, tikai nomazgāšu trauku savu. Nu, jā, bet paskaties, un lietus arī tā kā jau riesās. Tu saki? Jā. Taisni žēl. Tiešām taisni žēl, kad es tev nieprecēju agrāk. Tev jau nekas nav zaudēts. Kā tu to domā? Nekā, nekā. Tu tikai rādi, kur ir siltais ūdens un viss pārējais. Un viss būs kārtībā. O, oh, nu tad jau gan taisnību sakot, jo jā, man arī tā kā... Sarīmā. Jā, jā bet man tas miegs tā kā pārgāja. Nāc, es tev parādīšu silto ūdeni. Un sieni jau arī vākt. Jā. Būs jau kopā, jā. Jā. Nāc. Tavs teksts ir pasvītrots ar zaļu. Tu pārši.
bet vakarā es atnākšu pie tevis uz mājām, un mēs pamēģināsim šeit. Bet vai tad mēģinājumi nenotiek tautas namā? Nu, notiek jau, bet redzi, tur ir viena tādā no gultas aina, un to mēs pamēģināsim šeit. Jums kādu pornogrāfiju neparakstīšos. Nu, tā jau nav nekāda pornogrāfija. Tāda pačamdīšanās, pabučošanās. Nu, es tak netaisos ar tevi nečamdīties, ne? Bučot. Nu, kas tad tu? Vai tad es tev vairs nepatīku? Vakar gan kaut ko citu teica? Nu, vakar. Nu, es nevaru tā uzreiz. Tāpēc jau vajag pamēģināt šeit, bez lieciniekiem. Tu neuztraucies, Tu pālasi, pamācies. Vakarā es atnākšu. Labi, es skrienu uz autobusu. Atā! Tā nu gan bija apgriezi. Te viņa bija, te viņa izbija. Tā jau ar viņā var nokļūt trako mājā. Sveika, saugus! Sveika! Kur tad tu sēnēs sataisījusies, vai? Nē, uz pilsētu būšu tur visu dienu. Jā. Un tāpēc tev atnesu pusdienas, lai nav atkal plita maize jāēt. Ko tu atnes? Vai tad tu man tā esi sagatavojusies tagad katru dienu varot? Ja, tāpēc ne, ja tikai tu vietu vēlētas. Labi, atā, Augustiņu, vakarā ienāk pēc trampiem. Oi, tā arī. Jāpaskatās, laikam ciemā kaut kā ciemeties ir vīrus. Ķēris mūsu sievietes. Jāpaskatās, kas tad te tagad ir tāds. O, cēti kartupeļi karsti. Ziltiņa! Tomāti, gurķi, nu jā, nē, tas ir, un kaut pašrūvētu visu. Tas gan ir garšīgs. Nē, es jau to tagad visu nemaz nevaru tā notiesāt. Man šķiet jānoliek leduskapī, lai man ir citai reize. Augustī. Ko, Tīlī? Kā
Nāc piesēju. Baidies? Nē, bet, nu, taisnību sakot, izbrīnīs, ja mēs esmu. Nu, par ko? Vai tad nekad neesi mani redzējis? Nē, kas ar tevi ir noticis? Nekas. Bet vai te kādreiz sīvīte nevar sapucēties? Un vai būtu skaista? Nē. Es tikai domāju, kam tas par godu? Nu, bet es teiktu, ka tev. Huj, no kurienes tam man tāds soli? Tas ir godi. Sīvietai vienmēr ir jāizskatās skaista. Tīpaši tad, ja ir tāds brašs vīrietis blakus. To to par mani? Jā, jā, tu redzi. Nu, taisnību sakot. Nu, nē. Tevi žilpina man skaistums? Nē, taisnību sakot, man tūlīt tā tā platvales malā izdurs abas acis. Nereiki, piedod, Augustin, vai ir tik ļoti karsts, tik ļoti karsts. Jā. Vai, ir tik ļoti, ļoti karsts. Nu, kur tagad teiksi? Kas man būtu jāsaka? Kā es izskatos? Nu, droši vien jau kā labi. Vai, kā man tur tās sanāca? Vai es drīkst vēl kādu podziņu apogāt? Nē, nu, pogā vien, ja tev tā vajag. Es tikai gribēju tev Atīlī teikt, ka tev jau tur ir maz to poku palicis, kas ir cieti. Tas nekas tevi, vai tad tu neesi redzējis sievietes intīmu, vai tas tev kaut ko atgādina? Ko tad? Nu to, ka esmu aizmirst sirdzēt savus spiedienu zāles. Nu jau ir! Vai dīdī, ka tu nevar saulē, te nevar sēdēt, kam jāiet iekšā? Kā tu domā iekšā mājā? Ja nu mājā iekšā, tev vajag atgūtīs. Tu tā domā? Nu jā, noteikti. Un es atgūtu tos blakus. Nē, ne mājā nevar. Nu? Nevar, man mājā ir liela nekārtība. Vai, nu labi, tad pasēdēsim te. Jā, pasēdēsim te pat. Man jau tā kā jau sāk atlaist un pārīt. Nu labi, tad pasēdēsim te patās. Jā. A, ko mēs tagad darīsim? Nu, kas tu mums tagad vēl jādara? Nu, ko tu darīji pirms tam, kad es atnāku? Es? Piņu grūdus. Nemelo, nemelo, tu mācīji savu lomu. Mēs varētu turpināt. Tu vīrieša. Man ir tikai viens teksts. Tas nekas, es piesēdīšos tev tuvāk. Tuvāk nevajag. Nu labi, labi. Nu labi. Tā, tātad sākam. Tā, ar šo vietu, ja? Man ir pilnīgi vienalga. Vai tu mani mīli, August? Tur nav tādi vārdi. Tur ir Roberts. Nu, nebūsim tik sīkumaini. Vai tu mani mīli, Robert? Nē, Maiga. Es tevi nekad neesmu mīlējis, un arī nemīlēšu, ja tu man bija tikai tāda vienkārši aizraušanās. Kur tā rakstīt? Jā, te tieši tā ir rakstīt, redzi, melns uz baltu un pat svītrots ar zaļu. Stulpa. Mēs varētu izdomāt paši savu logo. Un tajā varētu būt vairāk mīlestības un... Un kā tu to domā? Un vairāk liederīgas darbības. Liederīgas darbības? Jā. Kas ar tā? Iesim iekšā un es tev
Nē, iekšā nevar. Man iekšā ļoti liela nekārtība. Man tur viss netīrs. Man tur viss ir šausmīgi. Ja tu zināt, kā man izskatās iekšā, Nav nevienas tīras vietiņas. Nē, vispār, un pilnīgi nevienas nav tīras vietiņas. Pilnīgi. Pat gultā ne? Gultā, pilnīgi. Man gultā tur ir vispār viss netīrākais, kas vien var būt. Man gultā, oi. O, kur tad tu guli? Oi, es vienalga, kur? Tikai ne gultā. Es visur, kur? Visur, jā. Nav labi, Gusti, nav labi. Zinu, jā. Vienīgi, nu redzi, ja man kāda, atrastos, jā, kas man tur piekārtotu nedaudz iekšā varbūt. Nu, es nezinu, man ir jāiet, man tā kā palika ieslēdz gludeklis, jā. Gludeklis? Jā. Tad jau gan tev tiešām ir jāsteidzās. Ne tik ļoti viņš palika ieslēdz. Droši palikt. Nu jā, nu tad tev jāiet droši, palikt nedroši, tāpat jāiet. Bet tev, Gustiņ, man jāapsola, ka tu iedarsi zāles. Jā. Atbūsies nu kaut kur. Jā. Atpūtīsies nu vakarā. Es biju kārtos mājā, jā. Jā, vakarā es atnākšu tev apraudīt. Tu arī? Vakarā. Nē, nāc vien, ja tā grib. Nu tad sarunājuši, tagad es iešu. Tagad es eju. Tagad. Kas ir? August! Kas? Nu kā, kas bučas nebūs? Jā, pareizi, jā. Nu, tā labi. August! Sievieti jābučo kā sievieti uz lūpām! Tagad būs labi? Būs. Gan drīz būs. Bet tagad es eju. Līdz vakaram. Atā. Atā. Līdz vakaram. Jau vien es sagaidīšu
Kā? Kā var paskaidrot? Nu, var. Ka vēl vakarā tu mani bildini, bet tad pazūdi. Uz divām nedēļām un pārroties precēta vīra kārtā. To var paskaidrot? Jā, var. Nu, tad skaidro. Es klausos pagaidā. Nu, redzi, Gaidi, tajā vakarā, kad... Nu, tajā vakarā, kad es atgriezos no tevis, ienāk no celas mājas pagalmā, es ieraudzīju tur kolkos priekšsēdētāja mašīnu. Un mašīnā pie stūras sēdēja pats Vasiļevičs. Un vēl bez viņa mašīnā sēdēja arī viņa meitoga. Nu jā, un tur jūs, viņš jūs apricināja, un jūs devāties kāzu ceļojumā, viss man pietiek. Nē, nu pagaidi, nu es tev pastāstīšu tālāk. Nu tad stāst, es klausos. Nē, nu, toreiz man lika, pats Vasiļevičs lika sēsties mašīnai pie stūris un braukt uz rajona. Centra. Tā, makts vidū? Jā. Tevi arestēja? Ai, beidz, tas jau būtu bijis daudz labāk, ka man toreiz būtu arestējis. Beidz, August Muldēt stāsti tālāk. Nu, kas tad tur tālāk? Nu, tālāk mēs aizbraucām uz rajona centru toreiz, uz izpildu komiteju. Izpildu komitejas mums sagaidīja pats rajona pirmais sēdes. Atskarsonī? Jā. Nu, un tad viņi visi iegāja viņa kabinetā un kādu laiku ilgi nenāca ārā. Un tad, kad iznāca ārā, tad Vasiļevičs pienāca pie manis, nu un vaicāja, kādas mums ir attiecības man ar tevi. Nu, un ko viņš? Nu, viņš jau neko. Es teicu, ka es tevi ļoti, ļoti, ļoti mīlu. Nu, un tas, kad arī rudenī mums jau ir jau sarunāts, ka mēs rīkosim kāzu un ka uz kāzām arī mēs viņu aicināsim. Un ko tad viņš teica? Nu, viņš jau neko neteica, viņš tikai tā ļauna paskatījās un pasmīnēja. Un viņš man atbildēja, ka kāzes nebūšot viss rudenī, bet rītā. Un ne jau no ar tevi, bet man ar oh. Un tu tā ņēmi un piekriti? Tā nē! Es te pretojos visādi, es tur mēģināju teikt viņam, ka es mīlu tikai tevi un precēšu tikai tevi vienīgo, ja? Un sarunāju vēl jau, sazinu, kādas visādas tur lietas. Bet es nesaprotu, kāpēc viņiem tik ļoti vajadzēja jūs aprecināt. Tas bija tāpēc jā, ka Olga gaidīja bērnu. Kā? Kā, August? Tu satikies ar mammi un uztaisīji viņai bērnu? Kā, August? Tā nē, nu tā viss tā... Nu? Olgai bērnu uztaisīja tas rajona pirma. Tad kāpēc pats viņš neaprecēja Olgu? Nu tāpēc, ka rajona pirmais jau bija republikas pirmajam sekretāram Znots. Tad jau sanāk, ka rajona pirmais lika ragus republikas pirmā meitai. Pareizi Gaida. Tā sanāk, un tā arī bija. Nu, nebūtu labi, jā, ja tādiem partijas cilvēkiem, jā, bērni dzimtu ārpus laulības. Jā, tu es tagad saprotu, ka tu izglābi Olgas godu, bet kāpēc tu to sacīji, ka tas bijis manis labāk? Aprecot Olgu, es zaudēju tevi. Toties aprecot Olgu, es izglābu tevi. Kā? Tu izglābi manu dzīvību? Kā? Jā, es jau tev jau iepriekš teicu, ka sarunāju tur daudz un dažādas lietas un arī varbūt muļķības. Nu. Bet es viņiem pateicu visu, ko es domāju. Nu. Un tad viņi paņēma un parādīja man vienu papīru. Kas tas bija par papīru? Tas bija papīrs. Par tavu apcietināšanu pavēle. Par ko, kāpēc? Tajā laikā jau daudz neko neprasīja. Kam, par ko un kāpēc? Tajā laikā bija ļoti svarīgi tikai ko. Un zinot, jā, tavs vecākus, kā viņi teica, ka bijuši izsūtīti, tā arī tavs brālis, jā, kā ir iesaistījies dažādās kustībās, jā. Es domāju, ka viņiem jau, nu, pilnīgi nebija nekāda. Jā, August, arī bez visu tā es jūtu. Uzmanības apliecinājums no varas pārstāvju puses. Jā, nu tagad es to zinu un es to saprotu, bet es tikai nesaprotu vienu, kāpēc tu, tad, kad tu atgriezies bez Olgas, kāpēc tad tu man to visu neizstāstīji? Nu, bet vai tad es tev varēju to izstāstīt? Gaida, tu taču, cik es gāju, tuvojos tev, tu jau negribēji mani ne uzklausīt, ne arī mani dzirdēt. Nu, dusmīgi, es tev uzrakstīju neskaitāmas vēstules. Bet tu jau es nezinu,
Vai tad tu viņas nesaņēmi? Kāpēc tu man neatbildēji uz viņām? Nē, no augusta es saņēmu tās vēstules, bet es visus sadedzināju. Tu sadedzināji manas vēstules? Jā. Bet tajās bija pateikts pilnīgi viss. Gan kā es jūtos, gan kā man klājas. Bet Daugas, es taču to visu nezināju. Un es tik ļoti mīlēju. Es domāju, ka tu mani arī mīli. Un tāpēc es biju ļoti, ļoti dusmīgi uz tevi. Tagad es zinu patiesi. Jā, es tevi tiešām, Olga, mīlēju. Jā, zini, esmu aizsēdējusies vīrena. Pasēdi nedaudz, jā, nu paliec vēl, nu nesteidzies nekur. Nu man ir tik daudz tev ko teikt un stāstīt, jā. Nu labi, un aizmirsti to augu. Labi, augus, pasēdēt mēs vēl varam. Jā. Bet zini, nu tu vari būt tīgas māju, es vēl drusciņu pasēdēšu, labi, augus. Labi, es iešu uz māju, man mājā ir nedaudz ko darīt, jā. Labi. Bet tu neaizmuksi. Nē, augus, es tiešām. Nu nē, es neaizmukšu, augus. Es aiziešu padarīt savus darbus, bet jā. Tu nāc pie manis tad mājā, labi? Jā, es tevi ļoti gaidīju. Labi, augus. Labi, labi tikai neaizmulc. Jā, augus, pagaidi mani vēl mazu brīdi. Gustiņi, manu mīļo Gustiņi. Tu mani neesi izmetis no prāta. Un es tevi arī neesmu izmetusi, Gusti. Jā, droši vien tas ir likteni. Tikai tā biju, nu tā vienkārši... Nu, beidz vervelēt, viss jau ir cauri. Augusts vairs nav dabūjams. Kāds cauri? Kā nav dabūjams? Kur tad? Otilija, vai? Nu, nē, gaida. Bet gaida, tas teica, ka nepiedalīsies. Teica, un klāt viņa bija, un nu viņa tur atkal ir abi iekšā. Iekšā? Jā, iekšā istabā un gultā un skatās bildes. Nu, ne, tad jau tur varbūt nekā tāda nav. Nu, beidz, nu nekāda lūriķevis neesmu, bet dzirdēju un redzēju pietiekam, lai saprastu, ka mums te vairs nav ko darīt. Labi, celies un ejam. Kur tad ejam? Sienu pļaut, mīļā, sienu! Mammīte, mīļo! Pēc kā tu izskaties? Šim normāli izskatās? Jā, mīlā un parā laikā visi līdzekļi labi, jā? Jā, un lai iegūtu augustu, esmu gatava uz visu. Pat iztaisīties par ķēmu? Pati tāda, laikam jau esiet izlidojuši no tās konkurences, tādēļ tik slidīgi uztverat manu taktiku. Nu, vispār jau tavai taktikai nav jēgas. Paka. Nu, ja jūs esiet izlidojušas, tad man ceļš ir vaļā. Sapņo vien, tu aizmirsi gaidu. Kā, bet gaida tā... Viņa atveicās, vai tā, viņa ir šeit? Jā, iekšā jau. Šeit? Jā. Šeit, mājā, iekšā? Jā, mājā, iekšā, istabā un gultā. Ko tā uzreiz gults? Nu, ne jau tā uzreiz. Viņa skatās bīvi. Ā, tad jau. Liecies mierā. Nu, liecies mierā. Nav vairs tur nekas. Nu. Dabūjams tā kā... Jāsāk tikai domāt ir par siena pļaušanu. Divas kaudzītes jau nav daudz, bet nu jāsapļau vien ir. Tad jau viss nav, tad es visu šito jā. Visu pavēl. Jā, kad tava plikā pakaļa nenostrādāja. Liecies mierā, man jūs nav plika pakaļa. Nav jēgas kasīties. Jādomā par sienu pļaušanu. Jā. Mums jau tad... Jā. Mums jau tās pļavas ir, bet kur tad vīja dabūs to? Vīja var pļaut manā pļavā. Un izskapi es tevi iedošu. Nē. Izskapi man nevajag. Es palūkšu žorā, par 5 latviņš nopļausi mani, tev jau vajag. Un tā būsim norēķinājušās. Tu domā, tu žoru? Nu, jā, cita jau mums nemaz nav. Kas ir te, var vajag? Nē. Bet kā jūs ziniet, sievas? Paraujies.
bet kā jūs ziniet, sievas, žara ir brīvs vīns. Un vienu, un ko tu ar to gribi teikt? Ir arī to, ka mēs varētu sarīkot vēl vienas sacīcības. Nu, tu domā ar to žaru tāpat kā ar Augustu? Au, kāpēc gan ne, ar ko tam viņš ir sliktāks? Un galvenais viņš ir brīvs. Nu, nezinu. Viņš taču nemaz nerunā latviski. Hei, runā gan tikai nevēlā nevar saprast. Bet tas jau nav galvenais. Galvenais ir tas, jā, ka viņš ir vīrietis. Jā. Un brīvs vīrietis. Tā. Nu, ko teiksi? Vispār jau ar mieru, bet nu šoreiz gan vajadzētu citu balvu. Nu, kādu piemēram? Piemēram, 5 maisi cūku kartupeļu. Nu, nē, 7 lai iet. Nav ko knapiņāties, lai iet visi 10. Ar tu, Mija, neuztraucies. Ja tu zaudēsi, tu varēsi tās kartupeļus man alkā salasīt. Es lai šīs ir tālku. Jā. Nu, ko? Ko teici? Nu, nekas jau man nav pretīt. Nu, es varu piedalos. Jā, tu sākam rīt. Sākam rīt. Ka Mīlā un Karā visi līdzekļi labi. Jā, ar sienu pļauti. Ai, jā. Ko tad jūs te darāt? Kas tad tepat sapūdzi? Mēs te darām, nu mēs te neko. Jā, nav tava darīša. Es te atnācu pēc papīdiem, es dabūju citu lomai, jā. Un pēc kāda tu atnācu? Es atnācu pēc sava groza augusta. Tu jau viņu salaboji. Vai tad viņš bija saplīst? Jā, uzskīta nos. Paskatīšos, jā. Un pēc kāda tu atnāci? Attīlī! Un pie tam vēl tādā izskatā! Liec mieru manam izskatam. Es atnācu līdzi Elza, lai būtu garlaicā. Skaidrs? Jā. Skaidrāks par skaidru. Bet zināt, sievas, Augusts man visu izstāstīja. Viņš mani bildināja, un es piekritu. Tad jau tevi var apsveikt, ko? Nu, varat apsveikt, ja jums nav žēl. Nu, nav jau tā, ka nemaz nav žēl, bet to apsveicu. Atnesu tavu grozu, te būs. Paldies. Tiešām, jā, salaboja, tagad stāvēs mūžīgi. Paldies, augus. O, iet, te sievas derēja viens balzāmiņš. Jā, aizsīt. Jā, un gaida, tās siena pupiņas divas mēs nākamnedēļ tev atvedīt. Labi, jā. Par kādām siena pupiņām viņas tad runāja, gaida? Nu, bija derības, viņas noslēdza derības. Tu viņas tevi parādā? Tā, ne, nav parādā. Tā, kura tevi dabūs, no pārējām balvā saņems divas kaudzītas siena. Pagaidi, tad jau iznāk, kad es esmu divu kaudzīšu sienu vērts? Nu, tā iznāk. Un to arī darēji? Nē, Augusts, taču nē. Ko? Kas tad es tev nelikos par divu sienu kaudzīšu vērts? Nu, tā nelikies. Jā, un tagad? Nu, beidz, Augusts, mani tincināt. Labāk paskaties, cik jauks vakars, izbaudi to. Jā, vakars tiešām jauks. Jā. Man pat atgādina, ka tas ir tāds pats kā toreiz. Kad es tevi bildināju. Jā, bija jauks, silts vakars, nedaudz sutīgs, taisījās uz lietu, tu mani bildināji. Jā. Un tad pazudi. Ai, nu beidz par to, vairāk. Oi, esmu aizsēdējusies atkal. Ko teiks vīrene? Ai, tad tā vīrene, tad liet bekas. Zini, Augusts, vēl jau bekas neaug. Nu, tas jau nekas. Nu? Nu, ja gribi. Nu, paliec pie manis. Labi, nu, paliec pie manis pa nakti. Paliksim pie manis. Nu, tad paliec pa visam. Jau!